Atgādināsim, ka Saeimas juridiskais birojs jau bija vērsis deputātu uzmanību uz augstiem tiesvedības riskiem valsts pusē Rēzeknes domes atlēšanas gadījumā, jo no likumprojekta anotācijas nevar secināt, ka ir bijuši atkārtoti un būtiski likuma pārkāpumi. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra un tieslietu ministrijas pārstāvis no Saeimas tribīnes šodien uzsvēra, ka pārkāpumi ir pietiekami nopietni, lai atbrīvotu Rēzeknes domi. Aicinu neieslīgt juridiskā formālismā, bet gan vērtēt Rēzeknes valstpilsētas pašvaldības domas atbildību par pašvaldības darbu un pašvaldībā sistemātiski pieļautajiem pārkāpumiem kopumā. Arī pašvaldībām demokrātiskā tiesiskā valstī tai sabiedrības uzticētās funkcijas jāpild godīgi, efektīvi un taisnīgi, un tās rīcībai jāatbilst likumam un tiesībām. Turklāt pašvaldības drīkst rīkoties tikai savas likumā noteiktās kompetences ietvarā. Valdības pārstāvju argumentiem par domas atlēšanas nepieciešamību piekrita arī daļas Saeimas deputātu. Nacionālā apvienība atbalstīs Rēzeknes valsts pilsētas pašvaldības domas atlēšanu, jo tā kā izrīkojās domas deputāti budžeta pieņemšanas laikā, bezprecedenta gadījums šis bija, nebija rīkojusies neviena pašvaldība, un šis nevar būt par piemēru ne pašai Rēzeknē, ne visām citām Latvijas pašvaldībām, ka tā rīkojoties netiek nekas, par to nav nekas. Mums ir jālemj, pat ja tiesiskais pamatojums liekas nedrošs, mēs nezinām, kā beigsies Satversmes tiesas spriedumi, bet mums ir jālemj. Jālem izšķirīgi, tāpēc mēs atbalstīsim šo lēmumu projektu. Ir jāapzinās, ka lai arī formāli šobrīd domas priekšsēdētājs ir Aleksejs Stecis, tomēr noteikums Rēzeknē joprojām diktē un pašvaldību joprojām faktiski vada Bartaševičs. Pret Rēzeknes domas atlēšanu iestājās stabilitātei un Latviju pirmajā vietā deputāti, bet koalīcijā esošo. Zaļo un Zemnieku savienības deputāti balsojumā nepiedalījās, jo uzskata, ka ir liels risks zaudēt Satversmes tiesā. Ja pašvaldība netiek galā ar jautājumiem, ar darbu un neprot vadīt pašvaldību, tad Saeimē ir jāiejaucas, tad ir jāatlaiž. Situācijās, kad pašvaldība dara savu darbu, savas autonomās funkcijas veids, es neredzu pamatu un neievērot vietējo iedzīvotā ievēlētas pārvaldības atlēšanai. Konceptuāli Rēzeknes domas atlēšanu atbalstīja 51 deputāts, pret bija 17, bet atturējās 2. Projekts vēl jāpieņem divos lasījumos, un tā izskatīšanas laikā vēl tiks meklēti papildus juridiskie argumenti. Pēc likuma pieņemšanas Rēzeknes valsts pilsētas pašvaldībā tiks iecelta pagaidu administrācija. Madara Līcītīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.